Pie pressinga Pits divreiz kļūdījās, un ja viņi būtu realizējuši savus tālmetienus tajā situācijā, tur viss varēja pagriezties savādāk, jo pēc šī pressinga viņi būtu sekuši vēlreiz. Mužniekam būtu jāiem savs otrais pusminūtes pārtraukums, tā kā tur viss būtu pavisam savādāk, ja Liepāja būtu guvusi punkts pēc šiem pārķertiem bumbām. Nu, no Liepājas komandas skatoties pirmā lieta, nezinu, kad pēdējo reizi kāds spēlētājs izmetis 20 sodmetienus. 11 izprovocētas piezīmes. Jelgavai grūti 3 spēlētājs kopā izmetis 20, bet cepuri nokst Hiksam, kurš ir bijis ļoti agresīvs. Varbūt taktiks likt uzlikt. Nu, slikts treners, tāpēc arī tā spēlē komanda. Bet no Liepājas perspektīvām nebija īsti palīgi viņam. Jā, viņš iemet 1-34 punktus, bet pārējie jau arī jāpavēlkās, un nevar viens pats uzvarēt spēli, un šodien ar to bija nedaudz pa īsu. Mārtiņ, man te jautājums par šo pavilkšanos. Tajā brīdī, kad Hiks parādījās komandā, jau tad cilvēks sāka teikt, ka Liepājas komandai nedaudz pazudus komandas spēli. Un varbūt šodien arī, jā, Hiks ļoti rezultīvs, 34 punkti, 11 izprocētas piezīmes, 41 efektivitāte, viņš var trāpīt, bet varbūt pārējie pazūd tāpēc, ka viņi nedabūtu tik daudz bumbu? Kā tev izstās? Nu, arī, bet es domāju, ka Hiks ir ņemts tādu uzdevumu, ka viņam vienkārši ir jāuzbruk, vienkārši jārada situācijas, un šobrīd viņš neradīja situācijas nevienam. Rezultīvu piespēles. Radīja situācijas pats sev arī 10 rezultīvas piespēles. Neskatījies kopējā statistikas ailē, bet Liepājas komandai noteikti šis rādītājs ir lielāks. Nu, pārējais spēlētāji bija arī tādi neagresīvi, cik devās cauri. Ingaram Aizpram bija liels problēmas izmest, arī pārējiem bija liels problēmas izmest. Nu, bet garais gal šoreiz tiešām tika apstādināts un šoreiz tiešām Šeļakovs ar Čavaru izdarīja, atvainojos ar Nīksu izdarīt ļoti lielu darbu pret Garozu un Čavaru attiecību, kas nospēlē šodien ne tik veiksmīgi, kā viņi to darīja parasti. Čavaram 6.6 bumbas, Garozam 0.4 no spēles, 3 bumbas un mīnus 7 efektivitāte. Tā kā, protams, Garozam vēl jānobriest. Tikai 17 gadu šim jauneklim jautāšu jums, Krauliņkungs, vai tā var vinēt spēli, kad viens spēlētājs iemet 34 punktus un pārējie kopā 43 un tiešām pazūd varbūt šī nedaudz komandas spēle. Vai jums likās, ka Hiks darbojās komandas spēles ietvaros? Nē, nu, tas jau pierādījies nevien Liepājas komandā, tas daudzās komandās, kad viens iemet 40 punktus vai pat 50 un komanda zaudē. Tā kā tomēr labāk ir sabalansētāk šis komandas punktu gums. Nu, neapšaubu. Jautāšu Sandim, kā no malas izskatījās Liepājas komandā šis viens spēlētājs, likās, ka velk deķu savu pusi, vai viņš tā kā komandas ietvaros uzņēmās iniciatīvu? Jā, es teikšu, ja tu man prasītu, kurš bija vispamanāmākais, protams, viņš, jā, 12. Numurs. Vai velks deķu savu pusi? Es esmu visādi dzirdējis, ka sezonas beigās viņi jau domā pa mājām, domā pa nākošiem klubiem, vāc sev statistiku, iespējams. Kā jums šodien likās? Bija interesants moments, kad meta jaunais čels aizmest Garoz, aizmet sodiņus, abas divas aizmet garām. Pēc pirmā aizmestā garām viņš viņam piegāja kaut ko pateica, viņš pamāja. Es ceru, ka viņš kā pieredzējis tam jaunajam iespējams uzmundrināja viņu. Jā, no, un tad es domāju, ka viņš uz to komandu tomēr spēlēja, es domāju, noteikti. Bet tādā spēles zīmējumā? Es domāju, ka viņš jau ir čels, kurš tiešām ir galsties, nu, es teiktu, pārāks pa viņu. Viņš jau redz, kāda ir situācija šajā brīdī laukumā. Viņš redz, ja tā komanda nevelk, viņš droši vien acīm redzot uz sevīm arī var to rezultātu pamānīt, jo viņš vairāk mēt. Mārtiņ Krauliņkungs ir ieskicējis basketbola klubu Ventspils, paanalizēja šeit Deriks Niks, tehniskā piezīme. Nu, tur nav nekāda attaisnojuma, Krauliņkungs. Pie plus 23 šādu būs kādā, nu, svarīgā brīdī, pie rezultātu nešķirt, komandai var tas maksāt uzvaru.